Sporto visa klase. Tā saucas projekts, ko pagājušajā gadā Latvijas Olimpiskā komiteja uzsāka 6 Latvijas pilsētas skolās. Projekts paredz 3. klašu skolēniem katru nedēļu nodrošināt 3 fakultatīvās sporta nodarbības, papildus tām 2 sporta stundām, kas ir paredzētas obligātajā izglītības programmā. Šogad, uzsākot 2. sezonu, projektā iesaistījušās jau 49 klases un gandrīz 1200 bērnu, to starp Madonas 1. vidusskolas 3. C klase. Šajā projektā piedāvā piedalīties skolām, ja pašvaldības atbalsta. Šogad ir 38 pašvaldības, kuras atbalsta šo projektu. Mūsu novada atbalstām ir 1 klase. Katrai klasei, kas piedalās projektā, Olimpiskā komiteja piesaistījusi arī īpašu olimpisko audzinātāju. Madonas bērniem tas ir bijušais biatlonists Gundars Upenieks, kurš pirmo reizi ar bērniem tikās atklāšanas pasākumā Madonā. Es esmu madonietis, es mācies šajā skolā, esmu olimpietis. Nu, mans pienākums ir uzņemties atbildību, piedalīties šajā pasākumā un dot savu ar tevu ar tām 2 stundām, kas šobrīd ir obligātās, ir par maz. Un lai šis te projekts ir, man liekas, ļoti veiksmīgi uzsākts. Kāda būs jūsu kā krustēva pienākumi? Šodien atklāšana ir, jā, un tad man ir tikšanās ar 3. C, kur es pastāstīšu par sevi, par saviem panākumiem, par savu ceļu sportā. Un tad mums ir kopīgi dažādas sacensības, kurā arī es piedalīšos ar savu audzināmo klasi. Un tad jau, man liekas, visciešākā sadarbība man ar audzinātāju, ar sporta skolotājiem un droši, ka mēs tiksim finālā. Lai nokļūtu finālā, bērnus un skolotājus sagaida nopietnas darbs. Nodarbības notiks saskaņā ar Latvijas Sporta pedagoģijas akadēmijas izstrādātu metodisko materiālu. Ir sagatavoti metodiskie līdzekļi, pēc kuriem mēs arī šīs 5 stundas vadīsim, jo īpaši tās 3 jaunās. Un pirms projekta uzsākšanas mums jātestē bērni, arī šie vingrinājumi, uzdevumi ir norādīti šajā metodiskajā līdzeklī. Un gada beigās, tātad maijā, mums jāveic atkārtotu testēšanu, lai varētu analizēt rezultātus. Līdzinējie testu rezultāti apliecina, ka papildu sporta stundas nepalielina slodzi, bet gan uzlabo bērnu veselību un darba spējas. Analizējot rezultātus, sporta skolotāji secināja, ka 70% bērniem ir uzlabojušās fiziskās spējas un arī 20% sāka izcili mācīties. Izcili, nevis vienkārši paaugstina savas prāta spējas, bet viņas kļuva par izciliniekiem. Kā uzsver Madonas 1. vidusskolas direktora vietas izpildītāja Inese Strode, šajā skolā sports allaž ir bijis cieņā. Madonas pilsētas 1. vidusskolā sportu vienmēr ir atbalstījuši gan ar papildus stundām, gan ar jauniem sporta veidiem, gan arī ar pasākumiem. Sports ir arī vienojošais elements skolā, kas ļauj arī izjust šo piederību savai skolai, esot kopā, sportojot kopā un gūstot arī panākumus. Tikpat pozitīvs vērtējums līdzdalībai projektā ir iesaistīto bērnu vecākiem. Es varu teikt visu vecāku vārdā, ka mēs bijām ļoti gandarīti par šādu iespēju tieši mūsu bērniem, jo ar paralēlu klases vecākiem runājot un satiekoties, viņi ir tāda balta skaudība uz mums noskatās par to, ka mums ir šāda iespēja. Projekta klases ir sadalītas 6 reģionos. Katrā reģionā tiks rīkotas draudzības sacensības un vērtētas arī skolēnu sekmes. Labākai klasei no katra reģiona būs jāpiedalās fināla sacensībās, kas maija mēnesī notiks Rīgā. Mēs centīsimies gan sportot, gan mācīties, lai mums viss izdodas. Vai mums izdosies? Jā! Projekts Madonā tiek īstenots pateicoties pedagogu iniciatīvai un Madonas novada pašvaldības atbalstam.